Zvēri bedrē. Lasa Sondra Kokorēviča. Mēslenīcā zem cāļu luktas bija sakrājies daudz netīrumu, kuri sākuši iesilt un kūpēt. Vista naktī pamanījus tādus garāņus un tūdaļ tā iesities prātā. Kad tikai zeme nedeg, kas joc cits tā kūpētu? Bailēs sākusi kladzināt. Gailis atmodies, kas nu, kas nu? Ne nakts vidū vairs nevar muti valdīt. Āre, kā runā, vai tad neredzi, kur zeme deg? Nagos tikai nu esam. Pāga, pāga, liekas tev taisnība, kūp gan, vadzi sieva, tu būsi pati vainīga. Tīri bez prāta. Nu, šis meklēs vairs vainas, bēgsim labāk, lai nesadagam. Un bēguši arī. Nabadziņi ar visiem bērniem, ar visiem, bet birzes malā satikuši zaķi. Kur tad tu, nu tik agri? Zaķis ieprasījies. Zeme deg, zeme deg. Mana sieva pie tā vainīga. Ko, vai patiesi? Jā, jā, patiesi, patiesi, mana sieva pie tā vainīga. Vai, brāl, ja tas tā, tad laidīsim ļekas vaļā, es bēgšu līdzi. Bēguši, bēguši, satikuši lapsu. Kur tad nu pašā agrumā? Vai, kūmiņ, zeme deg, zeme deg, mana sieva pie tā vainīga. Ko, vai patiesi? Lapsa sabijusies. Jā, jā, patiesi, patiesi. Mana sieva pie tā vainīga. Ko tad, brāļi, vēl gaidīt? Laidīsim ļekas vaļā. Es bēgšu līdzi. Bēguši, bēguši, satikuši lāci. Kur tad nu visi tik naski? Jābēg, jābēg, zeme deg. Puse jau nodagusi, un vista pie tā vainīga. Bet lācis, drošais vīrs, smējies. Niekalbīši, niekalbīši, visi esat vienādi. Nu rādiet jau man arī degumu, redzēs gan, vai būs. Veduši rādīt. Aiziet. Lācim taisnība. Nedeg iti nekas vairs. Jo saimnieks pa tū laiku izvedis mēslenīci tīri tukšu. Dziļš aizgalds vien palicis vietā. Vista ar gaili laimīgi pārlaidušies aizgaldam pāri, bet āče, svešie draugi, lācis, lapsa, zaķis, nemaz nevīlušies, ka tik dziļš būs. Un kā nu kāpuši tā? Plaukt, dibenā iekšā. Ko nu? Izgrozījušies tādu laiku, izprātojušies, beidzot likuši prātu pie malas. Laikam ārā viss netikšot. Bet kas nu vēl par nelaimi? Visiem trim sagribēties ēst, ka nekur šauties. Nosprieduši, zaķim esot jāmirst. Vai grib, vai negrib. Un, zināms, tūliņ arī notiesājuši šo un apēduši. Bet lapsa, gudriniece, zaķa zarniņas turpat paglabājusi kaktiņā nākamajai reizei, ko ēst. Un tad nolikusies lācim blakus. Gulējuši, gulējuši, uz vienu reizi lapsa augšā. Un ēd atkal. Lācis brīnījies. Ko tu tur ēd? Tās jau zarniņas. Vai cirdi? Dod man arī. Kur tu ņēmi? Āre, kāds nepraša. Es jau pāršķēlu vēderu un izņēmu pati savas zarnas. Dari to arī tā. Ko mirsi badā? Un lācis, muļķis. Šķeļ arī pats savu vēderu pušu.
Bet, re nu, neattapa ne nožāvāties, nosprāga nabaks. Lapsa gardi pasmējusies par tādu vientiesi, un gan jau viņa izkļuva laukā.